Čārlijs, Čārlijs, are you here? Ak, Dievs! Ak, Dievs! Ok, pagaidi, es uzdod kādu jautājumu. Čārlijs, Čārlijs. Vai tu esi gejs? Čārlijs. What the fuck? Tas nozīmē gejs vai nē? Pagaidu, ok, vēl. Tu esi pretīgāk. Tu esi patē. Un tagad tā viņš stāv. Ok. Kā ko uzlasi tagad? Nezinu, es izdomāju. Tas ir lesbieši par daudz. Oh, pagaidu. Čārlij, are you going to kill us? Fuck. Ej, mums ir dīrsaubļa mūs novāks. Jē, vēl, vēl visi, man pietiek.